Vietas, kur augsne no sniega ir atsekta, kļūst par barotavām daudziem ligzdojošiem putniem. Jau tagad lidoņi tur meklē dažādas sēklas un kukaiņus. Ir novēroti lielie ūdensputnu bari, ziemeļu gulbi un zosis, piemēram, svētas palienē jau no februāra vidus, Kurzemē jau sanāk šie putni, un arī gan lauku cīruļi, gan sila cīruļi ir novēroti ķīvītes. Tāds ļoti interesants novērojums ir jūras žagata, kam ir agrākais novērojums pavasarī šogad. No gaiputniem manīti jau arī pirmie mājas strazdi. Palēnām Latvijas ziemeļos kļūstot siltākam, arī šie putni būs manāmi visā valsts teritorijā. Vidzemē joprojām ir liela sniega sega, tā kā putni tur arī vēl nav pamanīti īsti. Nu, šobrīd tā migrācija sāksies tāda lēna un pakāpniska un pārsvarā Kurzemē, gar Vidzemes varbūt tāda piekrastes daļa. Ornitologs Mārcis Tīrums RTV saka, putnu uzvedību un migrēšanas paradumi pagaidām pārsteigums putnu pazinējiem nav sagādājuši, taču par pašu vērošanu šis esot gaidīts laiks. Pavasars vienmēr ir tāds atspējiena tā kā sākums, varbūt nevienmēr gads ir janvārī sākās, citiem tas sākās pavasarī, kad putni sāk atgriezties, jo nu, vienlaicīgi ar tādu gājputnu vērošanu mēs arī vācam datus gan ziemošanas putnu atlātam, gan arī ligzojušo putnu atlātam. Tikmēr par aktivitāti portālā Dabas dati, kur jebkurš iedzīvotājs var dalīties savos novērojumos, ornitoloģa Ilze Prietniece saka. Es paskatījos tos ciparus, ne nav tā, ka tagad vērotu vairāk cilvēki, bet, protams, ir redzami visi šie novērojumi ar atlidojušajiem gājumiem. Kad atkusušas būs lielākas zemes platības, purvi un meži, arvien vairāk manīsim arī, piemēram, ķīvītes, baltās cielavas un peļu klijānus. Jau iepriekš pieminētai būs vienkārši krietni lielākā skaitā, simtos un tūkstošos, tad parādīsies ūdensputni. Šobrīd ezeriem, nu, lielākā daļa ezeru klāja vēl ledussega, tātad viņiem nav vienkārši tehnisku un praktisku iespēju šeit atlidot un atpūsties un baroties. Vēl vien tāda kategorija būs meža strāzdi, vairākas sugas, sila strāzdi, dziedātāji strāzdi, plūkšķi. Tie vairāk tuvāk aprīlī, ticamāk, būs, jo tad ir tāda zināmāka suga ir žubīti, varbūt cilvēki, kas ir dzirdami parkos dziedam, tā ka viņi atlido. Šobrīd vēl nav novērot šādi ciedoši putni. Iedzīvotājiem, kuri arī vēlas vērot putnus, ornitologi iesaka vispirms patrenēties atpazīt un fiksēt visparastākās sugas pie savas mājas, viensētā vai pilsētas parkā. Taču, ja iemaņas jau ir... Svētas upes paliene, arī Dvietes paliene, nu, protams, Kurzemē, Nīcas lauki, tas jau ir putnu vērotājiem zināmas vietas, kur gadu no gada pulcējas ūdens putni. Nu, arī pie jūras putni tiek vēroti. Pavasarī Kolka ir viena no labām vietām, kur vērot putnu migrāciju. Vēlams gan šajās dabas vietās putnus netramdīt, kā arī neiet tuvāk, lai sugu mēģinātu atpazīt. Santa Adamson, Mareks Ēķis, RTV.